Re, viss ēters ir te! Šonedēļ vairākas skolas paziņojušas, ka Covid izplatības dēļ tās uz laiku pilnībā pārgājušas uz attālinātajām mācībām. Vīrusam arvien vairāk izplatoties tieši skolas vecuma bērnu vidū, mācību process nemitīgi jāpārplāno. Tas rada trauksmi gan skola personālā, gan pašos audzēkņos. Attālinātās mācības uz laiku izvēlējusies arī Ogres pirmā vidusskola, un par to stāsta vairāk Vita Anstrate. Tukšas klases un krēsli uz galdiem. Šeit nevienu negaida līdz pat janvāra beigām. Lēmumu par pārēju uz attālinātajām mācībām 4. Līdz 12. Klašu posmā Ogres pirmajā vidusskolā pieņēma, jo citādi vienkārši nevarēja. Skolas direktora pienākuma izpildītājs stāsta. Esošā situācija veidojusies tā, ka skolēnu, kas varētu mācīties klātienē, palicis pavisam maz. Un nav arī pedagogu, kas varētu nākt un strādāt. Rudenī aizgājuši 7 pedagogi, kas negribēja vakcinēties. 2 pašlaik ir atstādināti un viņu pienākumi pārdalīti tiem, kas palikuši strādāt. Uz 17. Janvāri mums bija 19 skolotāji arī slimi, un kolīdz mums tagad iztrūka 19 skolotāji. Mēs vienkārši nevarējām nodrošināt arī klātienē vairs kvalitatīvu mācību procesu. Mēs ļoti ceram, ka šīs 2 nedēļas palīdzēs mums atkopties, un mēs varēsim sākt normāli strādāt. Uz to, ka augstākais inficēšanās punkts drīzumā varētu būt aiz muguras, cer arī domē. Situācija gan mainās ik pa stundām, arī to 10 minūšu laikā, kurās devāmies no skolas līdz izglītības pārvaldei. Pagājušajā nedēļā mums bija 3 skolas kopumā lēmušas par pilnībā slēgšanu un mācīšanos attālināti. Un Ogres pirmā vidusskola tātad nolēma attālināt sūtīt mācīties 4. Līdz 12. Klasi. Pirmos 3 vēl saglabā, bet ir jau informācija, ka arī pirmie 3 tieši žēl būs kādu laiku jāatdodas karantīnās. Tāda pati informācija. Jā, tā ir pēdējā. Bērni un pusaudži līdz 19 gadu vecumam, tātad skolēni Covid izplatības rādītājos izrāvušies priekšā visai sabiedrībai. Omikrons plosās kā uguns sausā zālē. Arī galvaspilsētā karantīnā atrodas 660 klases, iepretim nedēļu iepriekš nedaudz vairāk nekā 100. Tātad aptuveni 6 reizes vairāk. Situācija kļūst sarežģītākā. Mēs neizslēdzam, ja šī situācija papliktināsies, ka atsevišķās skolās būs jānosaka karantīna un uz kādu brīdi būs jānosaka attālināts mācību process visām klašu grupām. Ilgstošs attālinātais mācību formāts nav bērniem un pusaudžiem piemērots. Tagad skolēni no tā esot atkopušies, saka psihoterapeits. Viņš gan vienlaikus uzsver, ka no mentālās veselības puses neparedzama bērnu raustīšana starp karantīnu un klātienes mācībām esot krietni sliktāka nekā vienkārši ilgstoša negatīva pieredze. Mēs zinām, ka tāda neskaidrība, nestabilitāte un nedrošība ir sliktāka nekā ilgstošāks, varbūt ne tik labs risinājums. Tā neziņa traucē tiem, kuriem ir kaut kādas grūtības, daudz vairāk nekā, ja viņi zinātu, kam sagatavoties nedaudz ilgākā termiņa. Šādas grūtības novēro arī skolās, neziņa un tās radītā trauksme esot liela. Tā arī ir, jo viņi nāk uz skolu un tagad kā 3 reizes nedēļā skolēnu testēšana, viņš pirmdien atnāk uz skolu, jeb arī viņš mājā šo testu nodod un paziņo, kad viņš ir Covid pozitīvs un klase līdz ar to arī iet uz māju. Tā ir tā. Mēs otrajā brīdī dzīvojam tādā situācijā, ka tā visa situācija mainās ik pa stundām. Attālinātās mācības visās skolās gan pašreiz noteikti neplāno. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.